Labrīt, labrīt! Priecājos, ka LNT brokastis šodien ir ciemos pie manis, manā virtuvē, un gatavosim brokastis kopā ar mani. Šodien es gatavošu tādu nelielu kokteilīti, kuras bieži dzaru vai nu brokastīs, vai nu pēcpusdienā launagā, kurš tāds ļoti veselīgs, un nedaudz alternatīva versija par zaļo smūtiju, zaļo kokteilu vai zaļo sulu. Jo viņi būs nevis saldi, bet sālīgi. Šajā receptē par pamatu būs tomāti, mūsu pašu getliņu garšīgie tomāti, un tā būs tāda tomāta sula ar dažādiem dārziņiem, ar zaļumiem, un mēs pat varam pievienot cipociņu, ja mēs gribam, nu, tā kā, ja mēs esam varbūt saaugstējušies vai kaut kā tā, arī ļoti labi garšos un būs tāds neliels pikantums. Būs brokoļi, kāposts, selerija, spināti un pētersīļi. Spiežu es ar lēno sulu spiedi, līdz ar to saglabājas visas šķiedrvielas, saglabājas visas mitavi, vitamīni, minerāli vielas un tādā garā. Tā es esmu tikko nesen pārvākusies atpakaļ uz Latviju, principā pirms mazākā pirms divām nedēļām. Esmu atpakaļ un jā, priecājos būt atpakaļ skaistajā Latvijā, izbaudīt, satikt visus neredzētos cilvēkus, izbaudīt Latvijas dabu un, protams, Latvijas lauku labumus, kas nav mazsvarīgi. Spilgtākais notikums noteikti ir tas, kad es uzvarēju Miss Eiropa konkursā. Gāja labi, saspringta diezgan, protams, nebija gaidījis. Es vispār īstenībā nebija domājis, ka piedalīšos vēl kādā konkursā. Man jau likās, ka tas jau ir tā kā, nu tā, jau noiets etaps, jau un pagātne jau pietiks. Un jādomā varbūt par citām lietām šobrīd. Bet piedāvājumu piedalīties šajā konkursā, protams, ir priekus. Piekrit, jo tas ir tāds ļoti liels un ļoti prestižs konkurss. Un jā, paveicās un uzvarēju. Es, protams, biju ļoti pārsteigta, jo konkurence bija ļoti liela un visi dalībnieces bija ļoti labas. Un biju pārsteigta, bet biju, protams, ļoti, ļoti laimīga, jo uzvar šajā konkursā nozīmē dažādas braucienas, dažādas piedzīvojumus. Neilgi uzreiz pēc uzvarēšanas konkursā, burtiski īstenībā pēc pāris dienām. Es man tā kā tika dot šī iespēja piedalīties arī Kannu kino festivālā. Tad nu, bija dažādas biļetes uz filmām, gāju pēc sarkano paklāju, piedalījos dažādos pasākumos. Bija ielūgta uz L'Oreal ballīti, kur kopā ar visādām slavenībām Eva Longoriju, Barbaru Palvinu, Irinu Šaiku un citām šīm slavenībām kopā būt vienā uz vienu tā plašu paklāju sarkanā. Tas bija tāds fantastisks piedzīvojums. Nu jā, šobrīd esmu tagad atpakaļ Latvijā, izbaudu Latviju, bet nu gan jau, ka drīz atkal būs kāds interesants brauciens. Un tā kā jā, ļoti priecājos par šīm iespējām, kas man tiek dotas. Nu, nu kāda starpība, kā, kādā secībā vai kaut kā tā viņus liek, varbūt vienīgais pašus to zaļumus vajadzētu ne pašās beigās, jo lai pārējie dārziņus, viņi tā kā ir ļoti smalki, lai pārējie dārziņus tā kā izmeļ kopā. Tā kā tā liksim šos zaļumus tagad iekšā. Kā mēs redzam, no sulas pārsvarā tā ir tā spilgta oranžā krāsa no mūsu getliņu tomātiem. Vienkārši parasti es vienmēr dzēru šīs zaļās sulas. Es dzēru, tāpēc, ka viņas ļoti veselīgas. Mēs nekad nevaram apēst šādu tā kalnu ar dārziņiem. Mēs nekad nevaram apēst šeit. Mēs izspiežam visu to pašu labāko vitamīnas minerālu vielas. Visu izspiežam šeit un tās šķiedrvielas paliek šeit. Šķiedrvielas arī, protams, ir labas un tur arī paliek nedaudz vitamīnu un minerālu vielas. Bet ko es daru ar šiem atspiedumiem? Es no viņiem taisu plācinīšu spankūciņas sacapumus. Tā kā arī šos te, tā kā tos atlikums, biezums arī tos var izmantot. Šādā veidā mēs to ātri izdarām to lielo dārziņu daudzumu, kādu mēs nu, nevarētu apēst. Sula ir gatava, samaisamies, lai viņi ir viendabīgi un tādus slāņos sastājās. Protams, ka tā šķiedrvielas ir ļoti daudz, tāpēc viņi nav tik šķidri kā parastā sula. Mēs varam pievienot pipariņus un nedaudz sālīti. Es dodu priekšroku augļu saist veselā veidā kopā ar visām šķiedrvielām, jo kā nekā tur ir liels cukurs sastāvs, man viņš tā ātri neiet mums asinīs tas cukurs. Bet ja mēs vēlamies mazāk kalorijas un vēlamies tādu varbūt netik saldu, tādu sālītu ēdienu, tad varam ar šiem tomātiem tāds ļoti laba alternatīva saldījiem šiem kokteļiem. Novēlu jums visiem jauku dienu, dzeriet zaļos kokteļus un esiet veseli!